Re, viss ēters ir te! Lai kādī strīdi un nesaskaņas pavada budžeta izstrādi valdībā un saskaņošana ar sociālajiem partneriem, dokumentu iesniegšana Saimā gadu no gada ir finanšu ministra īsais slavas mirklis. Foto un video kamera ielenkumā mērojot īso ceļu no Smilšu līdz Jēkabielai ar slaveno budžeta portfeli rokās. Šogad pirmo reizi to nesa Dāna Reizniece Ozola. Iznākot no ministrijas ēkas, viņu gan sagaidīja mediķu arotbiedrības rīkotā protesta akcija Zaļās nāves paklājs. Un, lai gan finanšu ministre savā pavadītāja pulkā bija aicinājusi arī veselības ministri, nekāda saruna ar piketētājiem nenotika. Turpina Kārlis Roķis. Simboliska līķu rinda un krusti pie finanšu ministrijas šorīt atgādināja, ka situācija veselības nozarē Latvijā ir katastrofāla. Pieaugums veselības nozarē nākamgad būs, bet ne tik liels, lai sektu visas vajadzības. Ko es tikai gribu pateikt, paldies! Paldies! Man ir darbs! Kamēr piketētāji vēl iekārtojas, finanšu ministrs teica parakstīt pēdējos dokumentus. Šoreiz budžeta portfels būs vieglāks, jo galvenie dokumenti iesniegt elektroniski. Ceļā uz Saimu finanšu ministri pavadīja arī veselības ministra Anda Čakša. Abas amatpersonas teicās, ka gribējušas runāt ar protestētājiem, taču sarunu nebija. Arī nākamgad plāno stērēt vairāk nekā iekasēt, un budžeta deficīts būs 1,1% no iekšzemes koprodukta. Budžeta aizvien kritizēs sociālie partneri un Latvijas bankas ekonomisti. Viena par pārlieku lielo skopumu, bet citi par izšķērdību. Centrālā banka valdībai pārmet budžeta deficīta augsto līmeni. Budžets šodien ir ļoti rūpīgi sagatavots. Trīs prioritātes – veselība, izglītība un drošība. Mēs resursus meklējām vispirms iekšienē, efektivizējot savas darbības, apkarot ar ekonomiku, un es ceru, ka mēs nododam budžetu drošās rokās jums. Paldies! Savukārt arotbiedrības norāda, ka darba samaksas pieaugums nākamgad ir nepietiekams. Nav atrisināti arī jautājumi par skolotājiem, kas zaudēs darbu skolotīkla optimizācijas rezultātā un mediķu algām. Tikmēr uzņēmuma organizācijas negatīvi vērtē mikrouzņēmuma labvēlības režīmu atcelšanu un kritizē elektrības obligātā iepirkuma komponentes izmaiņas. Tas bija ļoti aktīvs darbs valdībā, arī ar valdības sociālajiem sadarbības partneriem. Tā kā šis budžets ir skaņots arī ar sociālajiem partneriem, un līdz ar to tad es ceru, ka daļa jau diskusiju jautājumu ir atrisināta. Darba pie nākamā gada budžeta un tā pavadošo dokumentu caurskatīšanas Saimas atbildīgā komisija plāno sākt jau jaunnedēļ. Pirmajā lasījumā budžetu plānots izskatīt un apstiprināt 31. oktobrī. Savukārt galīgajā otrajā lasījumā to plānots darīt vai nu novembra beigās, vai arī pašā decembra sākumā. Kārlis Roķis, Aigars Kovaļovskis, Latvijas televīzija.